Latvijas mežos aizvien nonāk gana liels atkrituma apjoms, tostarp elektrotehnika, kas ir vidē toksiska un bīstama. Viens no iemesliem šādai cilvēku rīcībai, kuru neaptur pat liela naudas sodi, ir informācijas trūkums par šķirošanas iespējām vai negribēšana to darīt. Līdz ar to no elektrotehnikas atbrīvojas nelegāli vai arī ar to piegružo savu dzīves telpu. Pagaidā viņa uzkrājusies ir pagarbā man. Jā, tur televizors, dators un šis tas. Dažkārt gan pietiek vien ar zvanu atkritumu apsaimniekotājiem, lai bez maksas nodotu savu veco ledusskapi. Pašvaldībās šo jautājumu risina dažādi. Gan sniedzot iespēju nodot veco elektrotehniku šķirošanas laukumos, gan arī rīkojot speciālas kampaņas, kad busiņš pēc vecās tehnikas ierodas tuvāk par attiecīgo šķirošanas laukumu. Šāda iespēja nu pat bija Jelgavā un jūnija beigās arī Mārupes novadā būs elektrotehnikas nodošanas dienas. Iespējams, kad šobrīd mums ir cīņa ar babītes pusi. Tur arī cenšamies izglītot iedzīvotājus un mēģināt ieviest šo te pašu atkritumu apsaimniekošanas sistēmu, kad šķirojam mājās. Atkritumu apsaimniekošanas uzņēmumi rīko pat elektrotehnikas nodošanas akcijas, kurās var laimēt balvas. Tālāk vecā tehnika nonāk atkritumu poligonā Getliņi, kur angāros to sašķiro un sadala pa veidiem – plasmasa, metāls, dārgmetāls. To visu sūta pārstrādē uz dažādām Rietumu Eiropas valstīm – Poliju, Vāciju, Spāniju, atkarībā no sašķiroto detaļu veida. Pārstrādājot nolietotās elektropreces, izdodas atgūt apmēram 83% no to materiāliem, galvenokārt plasmasu, metālu un stiklu. Visvairāk, nu, to, ko jūs šeit arī redzat, standarts ir leduskapi, veļas mašīnas un televizori. Tie ir mūsu top 3, kas ir nemainīgi. Caur šo te angāru, caur šo cilvēku rokām katru gadu iziet arvien vairāk. Pagājušajā gadā tie bija nedaudz virs 2000 tonnām. Un šī gadā, es domāju, tas cipars jau tuvosies 3000 tonnām, tā kā apjomi ir tiešām grandiozi lieli un nemetiet tos ārā sadzīvē, tam visam var atrast otro dzīvi. Nu, kopsumā mēs savācam un pārstrādājam apmēram vienādos līmeņos kā citās Eiropas Savienības valstīs. Tā ir tālāk arī jau ministra kabineta noteikumi, kuros ir noteikts konkrēts cipariskas kvantitīvas normas, cik tad daudz procentuāli pret tirgu laistotai gadā ir jāsavāc atpakaļ un cik daudz no tā ir jāpārstrādā. Un tātad šīs te ražotā atbildības sistēmas tad arī sniedz savs atskaits valsts vidas dienestā. Tā kā daudzas elektropreces ir vēl izmantojamas, uzņēmums Eko Baltija Vide jau gada beigās plāno atvērt arī lietotās elektrotehnikas remontdarbnīcu un veikalu, tādajādi dodot tai otru dzīvi. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.